Sadarbībā ar lielāko diasporas informācijas platformu Latviešiem pasaulē, latvieši.com, turpinām vestīt arī par diasporas notikumiem. Vācijā pavasara noskaņās Latviešu centrā Bērzaini viesojās un ar koncertu uzstājās Rīgas pamatskolas Rīdze tautas deju kopa. Un turpinājumā neliels ieskats no pasākuma. Dienvidvācijas pilsētā Freiburgā jau vairāk kā 60 gadus atrodas Latviešu kultūras centrs Bērzaini, kas ir viens no pēdējiem publiski pieejamiem latviešu īpašumiem Eiropā. Vietējie šo vietu sauc par Mazo Latviju, kur iegriezties gan pašiem, gan ikvienam ceļiniekam. Šajā kultūras centrā tiek svinēti dažādi latviešiem nozīmīgi svētki, kā Jāņi, Lieldienas, Mārtiņi, 18. novembris, Vecgada vakars un citi. Nesen Latviešu centrā Bērzaini bija kārtējā kopā sanākšana. Tu šoreiz ciemojās Rīgas pamatskolas Rīdze deju kopa, bērni vecumā no 8 līdz 11 gadiem. Pilgtākie iespaidi, es domāju, ka bija arī tas, ka tomēr bērni tādā vecumā 8 līdz 11 gadīgi tik tālu projām no mājām, viņi bija tā gatavojušies un to varēja arī redzēt un es domāju, tas ir kuram patika un mēs ir mūs, kas esam šeit Vācijā dzīvojušies, mūs vienmēr priecē dzirdēt latviešu dziesmas, redzēt latviešu dejas un tas jau mums viss kopumā bija viens iespaidīgs pasākums kā vienmēr.